Long story short, aizgāju no darba, sapakoju mantiņas un nosesmu brīvs. Brauksim pasaulē. Viss ir izvests. Nav nevienas mēbeles, dzīvoklis tiek atdots īpašniekiem un viss, kas man ir palicis, ko izdarīt. Sapakot visu šo somās. Yeah. Aptuveni tā mēs dodamies ceļojumā. Yeah. Yeah. Nu, ko maucam? Redzēsim, skatīsimies, kas te notiek, kas nenotiek, aizliegts fotogrāfēt, aizliegts filmēt. Ko izgājām cauri, pačakosim, kas paļauķenītis. Šobrīd gan liekas, ka tas varētu būt atvieglojums ne Latvijā, jo apkārt visur liekas, ka viss saprot latviski. Tā, kad es būšu prom, tad visdrīzākais neviens ne pusplēst vārdu nesapratīs, ko es saku. Un jā, neliels satraukums iekšais. Nezinu, kur likt enerģiju, emocijas, līdz ar to viss ļoti apslāpējās. Atcerējos to, ka vajag atslēgt LMT dažus pakalpojumus, lai liek nemaksāt par bezlimitu internetu valstī, kur man būs jau cita simkartīte. Un jā, galvenokārt satraukums, iekšējais satraukums tam, kur es dodos. Gulēju diezgan labi, nebija nekādas problēmas. Maziņš lifehacks. Labi, cik man lifehacks tur viņiem ir bezmaksas ūdens, jebkurā gadījumā, bet ja tev ir šāda te pudelīte, viņai ir iekšā filtriņš, un tu vari dzert ūdeni jebkur, jebkādu no jebkura krāna, no praktiski jebkuras upes, tikai nevar no okeāniem un no jūrām, sals ūdeni, un dzer, lai iekšā nav jādomā, vai beidzās ūdens, jāiet uz veikalu. Labi, es nezinu, ko teikt, es reāli nezinu, ko teikt. Esmu pietiekami satraucies tālam ceļojumam, kur otrā galā nav pilnībā neviens cilvēks, kas sagaida. Vakar jau uzzināju to, ka nelidošu ar kompāniju, kura bija paredzēta. Kompānija, ar ko es biju plānojis lidot, diemžēl. Man paziņoja pēdējā brīdī, kad vienu no lidojumiem es lidošu ar kompāniju Air Baltic, no kuras kompānijas es centos izvairīties šajā ceļojumā. Tas nozīmē ko? Tas nozīmē to, ka es savu lielo somu man vajadzēja nodot bagāžā, ko es ļoti nevēlējos darīt. Bet zinot, cik ļoti Air Baltic ir piekasīgi pie lielām somām, ņemot līdzi, tad man nebija cita varianta. Nu jā, tas bija tāds pirmais pārsteigums, un ar ko es tā kā nebiju rēķinājies, bet nu, kā ir, tā ir. Man jau ir garlaicīgi, es nezinu, ko es darīšu nākamajā lidostā, jo man ir jāpārsēž, mana pārsēšanās ilgs 10 stundas. L. Labi, ka man ir šādas tādas filmas YouTube'ā nokačātas un paklausīju ieteikumam, paņēmu YouTube prēmijumu,
pirmais mēnesis for free, pēc tam ir tikai 8 ēriki, un viņi piedāvā lielisku iespēju nokačāt vidikus. Tu varēsi viņus skatīties YouTube offline, un jā, tas tāds, man liekas, boom, labs moments ir, jo tu vari jau laicīgi sagatavot visādas vidikus, ne tikai filmas, bet arī video, kurus tu var noskatīties. Noderīgi. A few moments later. Nu, ko maucam ceļojumā, ne? Sākās nākamais piedzīvojums. Tā kā es nelidoju ar Turkish Airline no sākuma līdz galam. Man nebija iespēja iečekoties manam otrajam reisam. Un man būs jāiečekojās tagad, kad es esmu nosēdies. Pirmo reizi saskaros uz šitādu prikoliņu. Redzēsim, kā tas viss mums tagad izdosies. Dabūju savu tiketu paēdu. Stambulā lidostā ir muzejs. Dosimies apskatīties. Tur gan ir ieejas maksa, bet, nu, tā kā man ir divos naktī tikai lidmašīna, tagad ir pulkstenis pusi 5, tad mauksim, pačekosim mākslu. Šobrīd baigi neizskatās, ka muzejs būtu apmeklāts. Viņi nebija nemaz tik viegli pamanīt, tādas nav lielas norādes. O, re, kur ir muzejs! Bet, jā. Praktiski, nu ne praktiski, bet es biju vienīgais apmeklētājs. Es pieļauju iespēju, ka iet jau uz beigām visa mana pastaiga, jo tagad es redzu tukšu šopiņu suvenīriem aizmugurē. Bet, nu, vai tas bija 13 eiro vērts? Varbūt nē, bet ja gribas redzēt vēsturi, ir interesanti paskatīties diezgan daudz oriģināli. Un, jā, te viss tukšs šobrīd, neko viņi nepārdod. Nezinu, kāpēc, varbūt nav sezona. A few moments later. Sākumā notupīju, kračiņi dod pa brīvu bezmaksas 1 stundu, tad tur iedod kraču pasu un vispārējo. Es to stundu, protams, kā ielidoju, uzreiz izmantoju. Un pēc tam kračs saprotu to, ka bez interneta ir baigā. Kad rizvai nopirku pa 10 ērikiem sutku, kaut gan es te tik ilgi nebūšu. Un labi, ka es tur bišķi pačikstināju, beigās sanāca tā, ka Turkish Airlines ar ekonomiskai klasē piedāvā bezmaksas internetu. Ne tikai biznesa klasē, bet visiem, ka račiņi visiem piedāvā. Labi, ka es iegāju, un tad beigās pēc 3 stundu nīkšanas, vai pat es pat nezinu, cik stundas es nonīku. Turp, šurp, izstaigājos, atsēdējos, un es garlaicības čikstinādams dabūju sev internetu. Tagad es viņus dabūjis esmu, un es viņu vairāk neizmantoju. Man nav ko tur darīt. Tā kaut kā. Atnāca atpakaļ baidi došu kaut ko. Jā. One hour later. Diezgan augsti. Visi pamodušies, mazgā zobus, mazgājās.
Dievs. Kājām vieta vispār nebija. Uzreiz ir jūtams sutoņa, tāds mitrums. Oh! Lidmašīnā salu un es vēl neesmu paticis ārā, es esmu telpā un jau viss sāk lipt. Labi, nē, pārspīlēju, nelīp, bet drīz lips. Ok, sāksies, cerams, netik ļoti garais vīzu ceļš. Izgāja cauri, nevienā brīdī fotogrāfija, nevienā brīdī vienkārši uzlika zīmodziņas un viss. Murgs, kur es esmu ieberzies. Bet tas, kur man atved, tas bija vienkārši pēc. Skatiņš pa logu. Lūk, šitāds, te.